Akcijas sabiedrība Liepājas papīrs ir viens no vadošajiem poligrāfijas uzņēmumiem Baltijā, nodarbojās ar uzlīmu ražošanu. Pagājušajā gadā nosvinējām 120 gadu jubileju. Uzņēmums šobrīd strādā 5 darbdienas nedēļā, 3 maiņās. Nodarbinām 110 darbiniekus. Mūsu specifika ir fleksogrāfija. Un mēs nodrošinām pilnu spektru plāstu no dizaina izstrādes līdz pat produkcijas piegādēja klientiem. Eksportam ir ļoti nozīmīga loma mūsu uzņēmumā. Jau vairāk kā 50% no mūsu saražotās produkcijas mēs eksportējam. Mums ir stabili sadarbības partneri Baltijā, Krievijā, un mūsu fokus uz nākotni ir attīstīt tieši Eiropas sadaļu. Jaunā iekārta NPS Simjet ļauj mums ražot daudz ātrāk un kvalitatīvāk. Un bieži vien ir tā, ka klients vēlās jau saņemt savu uzlību nevis šodien, bet vakar. Un tad tieši jaunā iekārta ļauj to risināt. Un beigās gribēju visiem novēlēt, lai neiespējamais kļūst iespējams. Paldies visiem!